Labvakar, dāmas un kungi, puikas un meitenes. Šovakar studijā Evelīna un Jurītis. Sveiki, Jurīti, un pastāst man lūdzu. Vai tu zināji, ka mūsu ziemeļu kaimiņi Somi, viņi nav mūsu kaimiņi, bet vienalga, tērē savai simtgadē 19 miljonus eiro. Un mūsu kaimiņi Igauņi 24 miljonus eiro savai simtgadē. Un lietuvieši tie ir galīgi traki 31 miljonu eiro. Savukārt Latvija savai simtgadē tērē 60 miljonus. Jā, mēs esam pirmajā vietā. Jurī, cik ģenētiskos testus var iztaisīt par 60 miljoniem? Par 60 miljoniem var pārrakstīt visas Latvijas ģenētisko kodu. Es domāju, tas nav nepieciešams, bet vienalga. Un lūk! Jā, mēs Jurī, izgājām ielās un gribējām pajautāt jums, mīļie skatītāji, vai tas ir daudz vai maz? Kā ir īstenībā? Es tā kā tā iedomāju savā galvā, varētu būt 100 miljonu uz 10 gadiem, teiksim, jā, tas ir normāli, arī kaut kas sāk, kaut ko tā, nu, nosviņa, tā normāli, tad izceļās kaut kur tā 60, tas tāds cipars nenosakāms, es nezinu, es var nezinu. Tas ir dolāri vai eiro? Nu, jāskatās, a kam par godu? Latvijas 100 gadi, Latvijai 100? Tikko bāds bija barikādes! Taču 100? 60 miljoni! Tā! Nu, ja normāls ārzemju grupas, tā tik būs! Un salūtā? Būs salūts tur iekšā? O, ja salūts, tad jā, mierīgi, 60, jā! Es tad domāju, ka varētu mierīgi vairāk! Baigi interesanti! Paldies par informāciju! Latvijai 100! Super, turamies, jo! Nu, vai tas ir adekvāts kaut kāds līdzekļu izlietojums, tie 60 miljoni valsts simtgadē? Es domāju, ka nav. Es domāju, ka, nu, tas ir vaiprāts. Visos tajos svētkos tāpatās būs vieni tie paši koristi, visas vienas tās pašas Paula dziesmas dziedās. Tur jau visi jau ir samaksāts. Tiem koristiem tāpat neviens nekad nav maksājis. Viņiem tautas tērps ir, lai smuki saģērbjas, paņem savas mapītes rokās un smuki dzied tās dziesmiņas, ja? Un tie dejotāji, nu kas tad dejotājiem? Tur jau ne jau pa naudu viņi iet dejot, visi tie tautas dejotāji ne jau dziesmas ka ir uz naudu būvēti, tas ir dejot prieks un dziedāt prieks, kopā būšanas prieks, tur sūta kaut kādu mazu alkoholiņu uzsauc, lai viņi pēc tam var, kas saka, veldzēties. Un visi izpriecājās, smuki izdauzās. Pa 60 mil, īstenībā, da, noņemiet nos to šito teto kvadrātu. Man arī nav kauns, ka mani redzēs. Tas ir reāli arī mans viedoklis. Ja, ka mēs bērnu dārzus varētu sabūvēt, mēs te ielas varētu remontēt, un nevis tā kā Ušakovs tur kaut ko taisa, pusa kabatā, pusa, kur tur aiziet, nezinu. Kur to bruģi, bļā, viens liek, tik daudz saveda, pēc tam aizveda projām. Nekur es neredzējis, neko nav. Un pa daudz vispār iztērās ir tā nauda, man viedoklis ir tāds, nu, kad es pajokoju par to kvadrātu, es pajokoju. Man to kluci labāk, ka viņš paliek.